pēc tam, kad ārlietu ministra kandidāta meklējumi jaunajā vienotībā gandrīz bija nonākuši strupceļā, ministru prezidenta Evika Siliņa šodien sociālajā vietnē X paziņoja, ka risinājums tomēr rasts. Esmu uzrunājusi esošajai un starptautiskajai drošības situācijai atbilstošu kandidātu ārlietu ministra amatam. Profesionāli ar plašu pieredzi un zināšanām ārlietu jomā. Plašākus komentārus premjera nesniedza. Latvijas televīzijai zināms, ka runa ir par Baibu Braži un ka tieši viņas kandidatūru ārlietas ministras amatam virzīs ministru prezidente. Jāpiebilst, ka Braža jau iepriekš minēta starp iespējamiem kandidātiem, taču pati šīs ziņas žurnālistiem nav komentējusi. Arī šodien uz Latvijas televīzijas zvaniem un izziņām Braža neatbildēja. Pirms viņas izvirzīšanas nerunīgi ir arī jaunās vienotības pārstāvji. Var apstiprināt, kad nākamā kandidatūra ir ļoti spēcīga un atbilstošajā ģeopolitiskajā situācijā. Neoficiāli izskanējušies kandidāts Baiba Braži no manas pieredzes, cik arī es esmu iepazinies ar viņas CV un arī līdzinājā darbību, būtu ir ļoti spēcīgs cilvēks ar spēcīgām zināšanām un skaidru redzējumu. Vai Bražas kandidatūra apspriest arī frakcijā? Nu, es saku, šobrīd nedaudz iepauzēsim, kā iesim līdz satversmei, ministra prezidenta, kad oficiāli nominēja kandidatūru. Baibai Bražai ir vairāk nekā 20 gadu pieredze diplomātiskā darbā. Šobrīd viņa pilda ārlietu ministrijas speciālo uzdevumu vēstnieces pienākumus. Pirms tam bija NATO ģenerāla sekretāra vietniece publiskās diplomātijas jautājumos, kā arī pildīja vēstnieces pienākumus apvienotajā Karalistē un Nīderlandē. Koalīcijas partneri par viņu izsakās pozitīvi. Koalīcijā mēs par šo jautājumu neesam runājuši un visticamāk runāsim pirmdien, bet, protams, Baiba Braža ir augsta profesionāla, kura ir ļoti plašs kontaktu loks diplomātiskajās aprindās, kas ir neapšaubām svarīgi, arī iepriekšējā pieredze NATO. Baumas visādas ir bijušas gaisā, sarunas ir bijušas dažādas, oficiāli joprojām nav izskanējis, neviens vārds nav gaidām. Vai jums viņa liekas piemērot ārlietu ministra amatam? Es atturēšos no saviem personīgiem vērtējumiem šajā brīdī, jo tas ir, nu, šobrīd tas ir joprojām tāda neoficiāla informācija, bet, protams, kā jauna sieviete politikā, es vienmēr esmu priecīga par to, ja parādās arvien vairāk sievietes nozīmīgos amatos, jo tas ir ilgtermiņā svarīgi Latvijas politiskai videi. Premjera Bražas kandidatūru ārlietu ministra amatam varētu izvirzīt jau pirmdien, liecina Latvijas televīzijas rīcībā esošā informācija, lai jau ceturtdien viņu varētu apstiprināt amatā. Jāpiebilst, ka Braža nav nevienas politiskās partijas biedre. Dāvids Fredenfelds, Latvijas televīzija.